esmu noķēris, bet tevi mēs esam noķēruši. Redzat, es pašlaik kā tur. Jā. Neiekrītas atļūt. Jā. Jāni, ko tu vēlētos pajautāt Laimai? Visu, ko vēlējies, viņš jau pajautāja. Mēs ar Laimu esam izrunājuši visādas jautājumas, droši vien, kad jebkurā jomā. Es pat esmu ieteikusi viņam, kā ar ko apprecēties. Jā. Akceptēju. Es godīgi pateikšu, es... Visu nesaka, višiem pasaka. Tā drusiņas te. Laima, kā tev liekas? Vai vajag to vai nē? Kādu runu vajag? Es izvēlējos Jānišu Līgavu, pateicu, ka to vajag. Viņi ir super, un viņi ir super, un tagad ir super bērniņi, un vispār Jānis ir super. Jāni, tev visgrūtākais jautājums. Vai tu vari ar vienu vārdu raksturot Laimu? Di-di-di-di. Tur nedaudz ir jāpadomā. Tāpēc, ka daudz vārdu gribas pateikt. Ragan tādi. Es teiktu, ka vienā vārdā grūti ir raksturot tādu cilvēku kā Laima, jo viņa ir tāda ļoti daudzšķaitnoņa personība. Bet, dimants. Jā, ja man būtu vienā vārdā, tad es teiktu, ka tas pat ir spēcīgāks nekā dimants vai spēcīgāks nekā briljants. Es viņu sauktu par vienā vārdā spēks. Man asociējās Laima ar spēku. O, tā? Bet spēkam ir šim spēkam. Spēks var būt visāds, viņš var būt kaut kāds melnais spēks. Jā. Laima baltais spēks. Viņa ir gaišais spēks. Un lai pirms es dodos projām, jo ar to mūsu... Šampāni tikai nepaņemiet. Nepaņemšu, es jau līkumu. Tu dabūji šampāni, jā? Jā. To ne? Tu jau tagad vairs nedzēri. Tu nedabūji? Nē, es vēl dabūju. Vairs nedzēri. Atpirms tam es dzēru, jā? Tāds atvedi jautājums. Ja tev būtu iespēja mainīt vienu lietu uz šīs pasaules, ko tu mainītu? Vienu lietu uz pasaules? Jā. Es cilvēkiem noņemtu vispār to sajūtu, dusmu sajūtu, vispār izslēgt. Cilvēkiem izslēgt. Dusmu sajūtu. To gēnu izgriezt. Jā, izgriezt ārā. Dusmu. Laimīgi, laimīgi zemes. Jā, taisnība tā. Nu super, laimes forša koncerts, laimes forša vasara, lai jums viss izdodās, lai šis spēks jūs dzenus priekšu. Kā teica Jedi, lai spēks ir ar jums. Jā. Spēks ir ar mani. Ar mums. Spēks ir ar mums. Nu tādi kosmiskie, mums tādi ir tie spēki, jā. Jā. Jedi. Nu forša, nu Jedi. Paldies.